5. augustā Limbažu viduslaika pilskalnā jau otro reizi ļaudis no tuvākas un tālākas apkārtnes bija aicināti piedalīties Hanzas svētkos. Pilsētas svētku laikā senā Rīgas arhibīskapa pils teritorija atdzīvojās un te līdzīgi kā vairākus gadsimtus atpakaļ skanēja bruņinieku zobeni, viduslaiku dejas, spēles un rotaļas. Limbaži ir Hanzas pilsēta un Hanzas vārds pasaulē ir atpazīstams un mēs esam lepni, kad Limbaži var nesāt šo vārdu, varbūt piedalīties Hanzas savienības svētkos un mūsu cilvēki arī piemin un vērtē un ļoti aktīvi darbojas, lai Limbažu Hanzas vārds izskanēt ne tikai Limbažos, bet arī Latvijā un visā pasaulē un vienmēr piedalīties Hanzas svētkos gan Eiropā, gan šeit pat Latvijā, gan kaimiņos. Hanzas svētki notiek projekta Hanzas vērtības ilgtspējīgai sadarbībai ietveros, kurā Limbaži ir viens no 11 projekta partneriem Centrālās Baltijas programmas projektā, lai 3 gadu laikā pētītu savu vēsturi viduslaikos un līdzdalību savienībā un rīkot dažādas aktivitātes. Svētki Limbažu pilskalnā notiek jau labu laiku, bet tik krāšņi un tik bagātīgi, kā šogad notiek tikai otro reizi. Un šogad jau tas ir īpašs tās atgadījums, jo pirmkārt mums ir ciemiņi no Polijas, Stumskas bruņinieku brālības bruņinieki, un, protams, arī ir mūsu pašu amatnieki, kas ir gatavi dalīties savā pieredzē, savā amatprasmēs. Tur ir gan lielzarmaiznieki, gan pirtnieki, gan ādas apstrādātāji, ir mūsu pusi, pašu Limbažu pusi saudējs. Svētku laikā, tāpat kā senos laikos pilskalna tirgus placī, tika cepta maize, grūstas kaņepes, darināti loki. Zem ābelēm ganījās aitas, lēkāja truši un pilskalnā pastaigājās kaziņa. Mūsu galvenais šķiet uzdevums bija radīt tādu vidi, kurā cilvēks uztos labi, lai varētu ne tikai skatīties, ne tikai klausīties, bet arī kaut ko līdz padarboties. Nu, un tā šogad pirmo reizi mums tāda ideja radās par to, ka cilvēkiem reizēm mājās ir kāda sapīs uz ķēdīte, nevajadzīgs viens pat palicis sauskariņš, un tad ir aicināts ik viens, kas varētu šķirties no savas mazās, it kā nevērtīgās sudrablietiņas, atnest pie mums uz pilskalnu, un no tā tiks veidots Limbažu dzimtas sudraba koks. Limbaži lepojas arī ar savu dzīvā sudraba muzeju, kurā ir apskatāms gan rotas lietas un sīka dekoratīva priekšmeta, gan lielformāta mākslas darbi. Tostarp unikālā nākotnes pils 3001, kas veidota no vairāk kā 30 kg sudraba un ir lielākais sudraba darbs Baltijas valstīs. Katra kompozīcija ietver sev tā saucamo idejusko pamatu, dēļ kā tika arī veidot tās muzejas. Šeit tiek atainoti visi tie stāvokļi, ar ko dzīvo cilvēks. Viņa vājības, viņa grēki, viņa vēlmes, viņu mērķi un kā nu viņš tiek caur to dzīvi. Un katram darbam ir sava tāda dziļāka filosofiska jēga, kur katrs var kaut ko paskatīties no savas dzīves, pārdzīvot, vēlreiz atgriezties. Limbaži jeb Lemesīles pilsētas vēsture 16. un 17. Gadsimtā ir saistīta ar Poliju. Tieši 1591. Gadā Poļu pils revīzija ir detalizētākais un senākais saglabājies Limbažu cietokšņa apraksts, kas sniedz ziņas par pili. Cilvēkiem par atmiņu no Lemeseles, no Lemesāles, ir iespējas kalt mūsu monētiņu, kur vienā pusītē ir senais Limbažu ģerbonis un otrā pusītē katrs pats izdomā, kādi viņš vēlētos. Tur var būt jauno Mariju, par cik mums ir arhipīska pils, tur var būt svētais labrēns, jo tas sargāja kādreiz Limbažu pilsētu no ugunsgrēkiem, vai arī pelikāns. Kā parasti bērniem bija iespēja iesaistīties viduslaiku rotaļlietu gatavošanā, staigāt čopenēs, vizināties ar zirgiem, kā arī nelielu attēlu pikdienas steigā interesentiem sniedz pirtnieki, savukārt izsalkušie varēja baudīt vēdera priekus. Maiznītes Lielzers jau otro gadu. Ar muzeja atbalstu cenšamies parādīt cilvēkiem, kā tad iespējams viduslaikos ir tikusi cepta maize tieši tirgos. Tas nozīmē ar pārvietojamo maizes krāsni. Un šeit jūs redzat, ir šī krāsnes, un šobrīd mēs jau viņu trešo reizi kurinām. Un būtībā ir tā, ka pēc katras kurināšanas mēs varam izcept vienu porciju tikai. Pēc tam mēs izmantojam šo siltumu dažādu izstrādījumu atsildīšanai. Tad šodien tie ir pīrādziņi, ko mēs atsildam.
Lielezeres maiznīcas lepnums ir upmaize un saldskāpmaize, kuras gatavotas pēc ilgas un darbietilpīgas tehnoloģijas un kuras kvalitātes apliecinājums ir daudz iegūti apbalvojumi dažādās pārtikas izstādēs un konkursos. Šī ir tīri miltu izstrādājuma krāsnes, jā, dažādu veidu maižu krāsnes, gan tādas maizes, kā mēs saprotam, lielas skaistas ar porām, gan arī dažādi plāceņi, kas viduslaikos bija daudz populārāk nekā, kā mēs esam šodien pieraduši, lielas un apais maizes, kuras var sagriezt čēlis, jo viduslaikos maize vairāk lauza nekā grieza, līdz ar to tad nebija svarīgi, vai tas ir liels vai mazs kukulītis, galvenais viņš būtu labi izcepts. Tikko aizritējuši 2017. Gada Hanzas svētki un aicinām ieplānot laiku un doties uz nākamajiem Hanzas svētkiem jau 4. augustā 2018. Gadā tepat Limbažos.